kādu dienu pie saimnieka atbraucis ir Zīciemus. Sveiks, saimnieks! Sveiks, sveiks! Kāds valdes tev pie manis atriec? Saimnieks, vai nevar aizdot vien 100 rubļu? Bet kā tad tu man viņus atdosi? Kā būs 2 mēneši, atdošu. Mūsu saimnieks neko ļauni nedomādams ņem un aizdod at tos 100 rubuļus. Paiet 1 mēnesis, paiet 2. mēnesis, 3. mēnesis jau pusē un no ieškas nemiņas. Saimnieks nodusmojās, jūts ķēvīti kamanās un brauc pie Ieška. Hei, sveiks, Ieška! Kā tā man parādu atdosi? Es tak tev, saimniek, teicu, kā būs 2 mēneši. Kā būs 2 mēneši. Bet, saimniek, paskaties debesīs, tur tak ir tikai 1 mēnesis.